Re, viss ēters ir te! Bet pirms 105 gadiem Latgales kongresā Rēzeknē lēma, ka Latgales Kurzemes un Vidzemes latvieši ir viena tauta un šiem novadiem jābūt vienotiem. Tas ir arī viens no galvenajiem stūrakmeņiem brīvas un neatkarīgas Latvijas valsts izveides pamatos. Godinot šo notikumu, Rēzeknē ar plašiem pasākumiem sākušās Latgales kongresa svinības. Turpina Ausma Sprukte no Latgales reģionālās televīzijas. Latgales kongress latgaliskuma kauts Eiropā no valodas līdz ekonomikai. Ar šādu vadmotīvu Rēzeknē norisinās viens no 5 gadus būtiskākajiem notikumiem. Šodien Latgales dienā kongress atklāts ar svēto misi katedrālē, pulcējot garīdzniekus, politiķus, nozaru ekspertus, kā arī interesentus no visas Latvijas. Pēc svētās mises visi kopā devās simboliskā gājienā pilsētas vēsturiskajā centrā. Eitamā dīnā visā Latvijā, ne tikai Latgalā, mēs runojam, sazasveicināmies, vai jūs mums pasakam lieldzu paļdis latgaļiski. Mēs natīkšā veidā atkortojam tas, kas notika 1917. Godā. Utkort mēs darām to, mēs parodam cīņu, attīksmi pret sakņam. Kongresa ideja ir napīcīšama pirmam kortam, lai pašam latgaļīšam stiprinot jūs goru. Otram kortam, lai pazavārtu iz tū aplēcīņi un saprastu, kas ir darāts un ko varbūt varētu darāt dreizok, ko varētu darāt kūpā. Par šiem un daudziem citiem valodas, vēstures, drošības, turismu un mediju jautājumiem turpmāk 2 dienas Latgales kongresa 19 tematiskajos paneļos diskutēs teju 260 delegāti un vairāk nekā 100 viesi, to vidu arī no Norvēģijas, Ukrainas un Polijas. Atklāšanas gaitā lielākā vērība pievērsta latgaliešu valodas statusam dažādos vēstures posmos. 1922. Godā, kad pieņēma Latvijas Republikas satversmi, latgalīši īrūsinava priekšlikumu satversmi stiprinot garantijas latgalīšu valodai. Un tas tika noraidīts. Tas, ko mēs varētu izdarīt, kas mums ir jāizdara, stiprinot tos tīsības latgaļīšu valodai, par kurām cīnējos Francis Kemps. Katram latgaļītam ir jāsaprot, ka jis ir daļa no Eiropas. Latgaļa ir Eiropas sokums. Eiropa navaicāja Latgalai, ko nozīmē latgaļīšu valoda. Pasaulī navaicāja, par ko starptautiskais valodas kods ir latviešu valodai un tī 2 rakstu tradīcijas. Latgales kongresa atklāšanas pasākumu noslēgumā klātesošos uzrunāja valsts prezidents Egils Levits. Es vienmēr esmu aicinājis latgalies runāt latgalisi, mācīt valodu saviem bērniem un turpināt uzturēt dzīvu latgalisko kultūrtēlu. Toreiz Latgale kā pirmā izšķīrās par vienotu Latviju un Franču krasu un iedvesmota deva valsts gribas impulsu neatkarīgas Latvijas proklamēšanai. Kongresa noslēgumā būs pieņemta rezolūcija, kurai jau izteikti vairāk nekā 100 priekšlikumi. Atšķirībā no citiem gadiem, šajā reizē visvairāk tie skar tautsaimniecību, uzņēmējdarbību un reģionālo attīstību. Latgales kongresa dīna, itai veļķētī pasocīņi, ir cīši lieli svātki, nevien Latgalai, bet visai Latvijai. Un īpaši šajos apstākļos ir ļoti svarīgi būt kopā un būt kopā saliedētiem. Ausma Sprukte, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.